Pret vēl vienas azartspēju zāles atvēršanu Valkā paraksti tiek vākti daudzviet pilsētā. Vienā no vietējiem veikaliņiem stāsta, ikdienu ienāk vairāki cilvēki, lai parakstītos. Arī citās vietās atsaucība liela, tostarp ģimenes ārstu prakses vietā, kur 3 dienu laikā savākti vairāk nekā 100 parakstu. Liela daļa laikam ir atdot, jau. Lūk, te tā slavenā Ausaka 4. Ēkā, kurā iecerēta spēļu zāle, atrastos arī atpūtas centrs ģimenēm ar picēriju, bowlinga zāli, biljardu un šautriņām un citām aktivitātēm. Ir tā saucamajā bowlinga zālē plānot Nīles puses, savukārt tie spēļu zālē plānota no šajienas. Tātad atrodas tieši pretīm ārstu praksēm. Šeit ir 4 ārstu prakses. Es skaitā Valkas novadā lielākā bērnu ārstu prakse. Tiepat bloks nākamā ieja atrodas bērnu psihiatra ārstu prakse. Ēku ieskauj arī vairākas daudzdzīvokļu mājas. Ja tajā izveidos azartspēļu vietu, iedzīvotājs satrauc, kas notiks naktīs, sevišķi nedēļas nogalēs. Turklāt apmeklētāji visticamāk būs arī no kaimiņu pilsētas Valgas, kur šādu iestāžu nav. Valkā jau darbojas 2 spēļu zāles, viena netālu no Valkas Valgas vēsturiskā centra, otra bijušajā Latvijas-Igaunijas robežpunktā. Par robežu es jums nemācēšu teikt, bet par semināru ielas, protams, cik mēs mēdzam lasīt un ir informācijas, bieži vien notiek visādi incidenti, kā teikt, cilvēki nemieris tiek traucēts, kautiņi un visādas tādas lietas. Iebildumi pret spēļu zāli iedzīvotājiem ir arī tāpēc, ka turpat netālu atrodas skola – Valkas Jāņa Cimzes ģimnāzija. Tās padomas priekšādātājiem un citiem valcēniešiem nav arī pieņemams, kā šis projekts par spēļu zāli tiek virzīts. Un ja tu tajā jautājumā jo vairāk iedziļinies, jo vairāk liekas, ka tā lieta ir schēmota un kombinēta ar to pašu jau objekta iegādi, ar pašu tos pirkuma darījumu, ar to, kad ir nogaidīts, nes kāpēc ir nogaidīts līdz brīdim, kad beigsies vēlēšanas, kad atkal būs termiņš visīsākais, lai, teiksim, no komitejas līdz padomei ātrāk to visu izbīdīt, un pats būtiskākais, kad nav informēta sabiedrība to iepriekš. Īpašumu, kurā iecerēts atpūtas centrs un ar atsevišķu ieju nodalīta spēļu zāle, pārdevis uzņēmums, kura kapitāla daļas pieder Valkas novada domas priekšādātājam Ventam Armandam Krauklim, un to iegādājušies investori no Polijas. Iesniegumu ar lūgumu saņemt pašvaldības atļauju azartspēļu organizēšanas vietas atvēršanai pašvaldībai iesniedza SIJA LVBET, kas, kā atzīst domas priekšādātājs, ir savstarpēji saistīti. Sākotnējā saruna bija mums par to, ka tā ir vienkārši investīcija nekustamajā īpašumā, jo tur bija ilgtermiņa līguma ar nomniekiem, līdz ar to faktiski ļoti matemātiski izrēķināms ieguvums pašam investoram. Faktiski par šādām izklētas iespējām mēs runājam par 2 citām adresēm Valkā, bet tad, kad viņi vēlreiz atnāca ar to, ka viņi ir gatavi bowlinga zāli būvēt, nu tad ar skumjām bija jāatzīst, ka nevienas citas telpas Valkā tik lielā izmērā nav. Un godīgs to es jau jūtu, ka man personīgi tas radīs problēmas, ka tas ir veids, kādā veidā var izteikt pārmetumus un mēģināt taisīt no tā politiku. Par atļaujas izsniegšanu spēļu zāles atvēršanai Valkas novada domas deputātiem būtu bijis jālem šodien, taču ņemot vērā lielo iedzīvotāju aktivitāti, pret to savācot vairāk nekā 1000 parakstu, tika nolemts jautājumu atlikt par mēnesi. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, RTV.